Vakar Okartes skatuves dzīvoklī norisinājās konkurss Miss Okartes skatuve, un puišu žūrija dažādos pārbaudījumos vērtējot kolēģes noteica pašu skaistāko, talantīgāko un gudrāko šova meiteni. Miss Okartes skatuves dīvai, kas šovakar triumfēs, jāprot viss. Pirmā pārbaude bija daiļlasīšanas konkurss, kurā lielākā daļa meiteņu deklamēja pašu izpildīto dziesmu tekstus un savulaik skolā apgūto dzeju. Tomēr bija arī kādi pavisam oriģināli sniegumi. Piemēram, Anete un Sabīne izvēlējās deklamēt dzejoļus svešvalodā. Skušnieka karcīna tuči bezkansēt, dažģīgta keļoca lūži ukrilicā. Tu užvērk namu duris. Ir pušuta, ko teik. Talantu konkursā šova jaunās mūziķes pārsvarā izpaudās muzikāli. Tomēr arī šeit puišus gaidīja daži pārsteigumi. Piemēram, Māra demonstrēja tērpu darinātājas spējas, Inga savu aizraušanos ar ainavu arhitektūru, bet visvairāk žūriju pārsteidza Sabīne. Viņa gluži uzskatāmi demonstrēja savu zīlnieces talantu. Viņa aprunā vai ienīst, bet aprunāt var arī labā nozīmē. Varbūt viņa stāsto, ka nu, jā, tur man simpātija iekšā šovā, un viņš ir ļoti labs dziedātājs un spēlmanis. Nu, tā kā tā. Sākums konkursam tiešām bija daudz sološs, bet Viktorīna gan sagādāja meitenēm pamatīgas galvas sāpes. Dinamīta izgudrotājs ir... Ak, Dievs! Cik gadu ir vecākajai Barbijai? Nezinu, 114. Brīvības piemrekļa autors ir? Autors? Jeb tēlnieks? Bāc. Jā, viss kārtībā, viss kārtībā. Nu, no 10 man personīgi, 10 jautājumiem, 5 tas ir liekas normāls, bet pa pusē. Gudra pa pusē nē. Tu zini tās atbildes, bet arī brīdī uz tos citiem vienkārši tā bērns. Bet nu, daži bija tiešām tādi, ka es pat nezināju. Vienīgā meitene, kas pierādīja kaut nedaudz savu inteliģentus, bija Marta. Pārējās meitenes man ļoti nepatīkam pārsteidz. Kiki bija, zināja atbildes uz vismazāk jautājumiem. Par laimi bija arī jautrākas konkursa daļas un visjautrākā izvērtās veiklības pārbaude. Te vislabāko sniegumu uzrādīja Anete un meitenes pārliecinājās, ka staigāt ar grāmatu uz galvas un mizot kartupeļus nemaz nav viegli. Es vēlos pasludināt Miss Okartes skatuvi un tā. Fanfārām skanot, aplausiem, nebeidzot rimties. Par Okartes Miss skatuvi tiek pasludināta Anete! Jā, un tā ir Anete, neviena cita kā spūdacīte. Anete, kas diezgan lielā vairumā pārbaudījuma bija labākā. Un Anete saņem arī šo harizmēlēto kronīti. Miss pasākums vakar bija ļoti interesants. Ko es varu spriest? Es to vien tas, kas gaidīja citu rezultātu, jo būtībā no meitenēm vislabāk sev parādīja Marta. Laikam jau, ka puiešiem patīk blondīnas platīm, blondiem matiem un gariem. Un jā, tādām formām tā kā Anetei. Laikam jau tas, ka visvairāk ietekmēja to balsojumu. Anete jau it kā bija jau favorīta jau sākumā. Nu, varbūt ne tieši man, bet nu, pārējiem pārsvarā bija Anete jau pirms jau favorīta kā. Viņai tas izskats arī tāds. Es priecājos, ka uzvarēju Aneti. Viņa arī stāstīja, ka viņa īpaši negatavojās šim konkursam. Tas tikai pierāda, ka viņa dabīgi pati no sevis arī ir pelnījis būt par Miss Okarti.